10 vietas, jau tur tie vietā, kur teica, ka būs tā nobiedējuma. Suņemam cepurs autobusā, jau vai nesapārstāt. Būs gici uzreiz. 10? Nevar būt. Kā 10? Kā 3? No. Izklausās labāk, jā? Labāk. Labāk. Uzlai to tekstu ātrus un var žāstīt sastāvni. Ordināla filma. Tas šķist. Un jau reiz. Un mēs nodeklamējām. Kaļāk. Varbūt šitā tema nolikt. Redzi? To labi var redzēt. Paldies, klusāk pēc, kadā būs tas tur. Skaņas jau nevajag tur rindēt. Lai nu? Tā. Kā lai tagad? Tā es zinu, kā nav atpakaļ. Bīt nevajag. Labi, nu viens neko neredz, vai nu? Vai uji bišķiņ tālāk? Labi, nu. Ar šādā dzirdavā mala tapiju.
no uzos ikdien pārsvarā, ja? Bet dažkārt arī no kastaņiem, un dažkārt arī vēlākos laikos mīri, tika izmantoti vēl jaukti klāt cikoriņi, kāda kafija bija senos laikos, ja? Nu, tas ir par to, nu, tā, tie, kas stāvēja ārā, palaidīs mums, un tad ienāksiet jūs, ja? Samainamies vietā. Tie, ka... Mēs šobrīd kurināsim laikam un nākoši nedēļas ceturtdien šo maizes krāsni. Nevis maizes krāsni, bet kurkumi. Kas ir tādi? Šāši dzīves. Saglabājušies no laikiem, jā? Tie visi ir pēc tam savākti atpilstot vēsturiskajam laikam. Šie Jā. Ja, no zemgās. Nu, saprot, jo viņš... Ar saviem instrumentiem, jā, un bez nekādas mehanismas. Kur labais glabājās? Ar lāšiņiem šķetināja dzīvi, redziet? Apmēram šādi izskatījās, ka piedzinās mūsu prezidents Kārlis un istabu. Saimnieka istabā šeit 30. Gados saimniekoja Kārļa Ulmaņa vecākā brāļa dēls Vilis Ulmanis. Un šajā istabā arī viņš dzīvoja, bet tad, kad atbrauca viesos viņa varēja notikt saruna. Paņēma rokās uzmēr.